Savarbībā ar William Hill. Sveicināti, dargie skatītāji un klausītāji. Šis ir podkasts Izrāviens un ar jums kā vienmēr kopā Rihards Mednis un Gustavs Mellenbergs. Mēs esam atpakaļ lielākajā basketbola podkastā Latvijā. Tie ir fakti, ja nē, tad, ja jūs tā nedomājat, tad rakstat man, izskaidrošu, kas un kā. Paskatieties analītiku. Paskatieties tos cipars, vai es jums vienkārši parādīšu viņus. Bet pasaules kausas noslēdzies, Žagaram ir jaunas mājas. Joprojām... Mājas viņš īrē. Jā. Novalkam cepurs visu basketbola saimas fanu un visu LBS, viss, kas sniedz šo devumu priekšā. Tiešām izcili, ko čaļi izdarījuši ir. Prieks bija skatīties un arī NBA sezonu tuvojās. Nedaudz parunāsim, protams, par NBA sezonu, parunāsim par... Parunāsim par visu kaut ko īstenībā. Jā. Es varu izskatīt sirdi tavu? Tu var kratīt man jebko, ko tu gribi. Manā priekšā tu var kratīt, ko tu gribi. Pagaid. Ej, jo. Tas ir tikai priekš izrāviens After Dark. Luksus kontents. Alabama Nike. Es tieši runāju. Es tāds amerikāns esmu. Es tieši runāju ar vienu dāmu, kas spēlē NCAA golfu. Alabama? Alabama, jā. Oh, teicu, ka Alabama vienos sūdīgākajā vietām, kur viņi jebkad ir bijusi. Jā, droši vien tur nekas cits kā Walmart. Sorry par mazo atkāpu, bet tad, kad tu runājies ar cilvēkiem, un viņi cer, ka jūs skatāties šo podcastu, pa lielam, viņi teica, 95% cilvēku, ar kuriem tu runā un kuriem ir ierocis, viņi uzreiz tā uzliek roku, lai tu zinātu, ka viņiem ir ierocis. Jā. Plus tur ir saucamais open carriage atļaus, tas nozīmē, ka automātiski ieroči tev drīkst karāties, ejot pa veikalu un visur publiskās vietās pāri plecam un darīties. Tā kā es biju viņš pārsteigts pa labam. Nu, es mācījos Texas štatā. Jā. Un man komandas trenerim, viņa pick-up trakā vienkārši stāvēja shotguns bez iemesla. Vienkārši tāpēc, ka viņam jābūt shotgunam viņa pick-up trakā. America, fuck yeah. Es neesmu, vai šajā podcastā stāstīju to stāstu, bet kad es dzīvoju Luizijānas štatā, citā skolā, mans vēstures tā kā, kursa profesors aizveda mani un mani komandas biedri šaut ar ieročiem uz savu rančo. Pa ceļām uz turienu viņš izstriec 12 paku ar Miller Lightiem. Vieglu alu. Pēc tam, kad mēs pabeidzām šaut M16 kalašu shotgunu un neatceros vēl kaut kādu ieroci pa diskiem, mēs uzēdām aligātoru gaļu. Esot kā sīks tev īsta, tā ir? Nu, nē, viņš labi ar garšvielņām, labi Cajun stailā tādā pagatavoja, viss bija ļoti labi. Bet es tev gribu izkratīt sirdi. Krātiem, ko tu gribi, Gustav? Šis pasaules kauss radīja mums ļoti maldinošus secinājumus un iespaidus par basketbola situāciju pasaulē. Mm-hmm. Vai tu piekristi, vai tu tā nedzirdot manu argumentu, vai tu piekristi šādam teikumam? Daudz, kas maldinoši ir, jā, viennozīmīgi. Jā. Ir argumenti uz abām pusēm. Tas deķis, uz kuru pusi es vēlku, ir droši vien tā kā, lai visiem būtu uzreiz skaidrs. Es uzskatu, ka mums nav jādomā, ka tagad Eiropā ir labāks basketbols par Ameriku, par Ziemeļu Ameriku kā tādu. Tikai tāpēc, ka single game elimination konceptā Amerika kādreiz arī zaudē. Vienas spēles, ka tev ir viena spēles izslēgšanas principā. Nav iespējams 100% no laika uzvarēt šādos turnīros, jā, tas ir viens. Tā kā tā. Varbūtības sportā eksistē, mēs arī bijām centimetra attālumā no pusfināla. Ja? Un varbūt, ka Vācija varbūt šobrīd neviens neuzskatītu par labāko basketbola valsti pasaulē. Bet par ko es gribu izskatīt sirdi tas, ka tagad ir tāds narratīvs, ka Steve Kerr, Erik Spoelstra un atgādina, kas tur vēl uz beņķi viņiem sēdēja. Tyrons Lou. Neko nejādz no basketbola. Amerikāņi spēlē basketbolu, kas ir, kā man bija saruna ar vienu casual latviešu basketbola fanu, kurš uzskata, viņš nav casual fans, kad viņi spēlē taktisko pagrabu. Isolation, boom, basketbolu un pick and roll 80% no laika. Mans jautājums šiem cilvēkiem ir, vai tiešām jums liekas, ka spēlēt kombinācijas ir automātiski gudrs un gudrāks un efektīvāks basketbols. Vai tavā galvā arī, tā kā, ja treneris skrien kombinācijas, tas ir gudrs basketbols?
Manuprāt, arī jāuzdod jautājums, arī, tā kā, vai jums liekas, ka NBA spēlē bez kombinācijām? Jā. Nu. Tas ir viens. Jā, tev bija vēl kaut kas? Nē. Jā. Tas ir viens, bet tas ir, tā kā, tas ir viens, bet tas īstenībā ir 15. Jautājums. Jā, tā. Mans jautājums jums ir, ja jums, ko nozīmē gudrs basketbols priekš jums? Un tad, kad man bija diskusija ar šo cilvēku, viņš nespēja definēt, ko nozīmē gudrs un taktisks basketbols. Viņš nespēja pat definēt vārdus taktisks. Tāpēc, ka taktika nozīmē darīt efektīvāko risinājumu, lai sasniegtu labākos rezultātus vienkāršākajā veidā. Jā. Tātad mans nākamais jautājums ir, vai Anthony Edwards pull-up metiens no isolation pozīcijas 8 sekundes laikā uzbrukumā ir labāks risinājums vai sliktāks risinājums par 13 blokiem stagger screen un metienu no tās pašas pozīcijas 22. Uzbrukuma sekundē. Un, bet āķis ir tajā, kad Antonijs Edvards vienā, tiksim, 100 uzbrukumos gūst vidēji katrā no tiem 1,1-1,2 piemēram punktus ar to savu 8 sekundžu metienu. Jā. Un tas 13 stageru tur izskrējiens un tas pats metiens gūst, pieņemsim, 1,05 punktus vidēji, ja, uz 100 uzbrukumiem. Ja. Tad mans arguments ir, kāda vēlna pēc tev neskriet vienkārši basketbolu. Ātru, dinamisku, uzbrūkošu basketbolu. Un man liekas, ka neviens nevar. Visi tie, kas uzskata, ka skriet kombinācijas ir gudrāks basketbols, nevar argumentēt ar šo punktu. Man liekas, nu. Jā, tev ir kaut kāds uzreiz pirmā tas, ideja? Tas ir... Kā, pirmkārt, tas nāk no cilvēkiem, kur arī noteikti patērē ikdienā Eirolīgai, esam skatās Latvijas-Igaunijas līgu, kur nosacīta, tas ir dažas komandas, kuras, protams, uzskrien, bet nu, arī spēlē to half-court offense, saucamo, kas ir lēna veida, tur kombinācijas un visi stagger screen un pārējais. Tas ir, skatoties no skata punkta, kad tu spēlē pret komandu kā Kanāda vai ASV, kur ir tas izolācijas basketbola, kur ar viens uz viens kapāt katrā uzbrukumā. Jā. Tas ir labāks uzbrukuma veids, labāks basketbols, jo tu viņus norauji no viņa spēles stila, viņu komandas vispār stilistikas kopējās. Jā. Kas viņš var apstādināt. To mēs redzējām šajā pasaules kausā, kas arī apstādināja. No tādas skatu punktu skatoties, jā, tas ir nosacīt gudrāks basketbols, ka viņi tā var izdarīt, jo amerikāņi nepārsteigs, viņi vēl vairāk ISO nesāks spēlēt. Jā. Nu, jā. Vai rāgus. Nu. Un šeit, un tad, piemēram, ļoti labs arguments. Tas ir ļoti konstruktīvi, es pieņemu. Un mans pretarguments atkal šim ir, vai tiešām mēs varam ielikt spēlētāju, NBA spēlētāju, kurš spēlē pirmkārt 48 minūtes, viņš spēlē plašākā laukumā, lielāks spacings, tālāk 3 punktu līnija. Aizsargi nevar soda laukumā 3 sekundes stāvēt NBA, ja? Nevar sist bumbas no stīpes nost. Vai tiešām mēs varam, ņemot vērā šo ātro pārēju un amerikāņiem, kas ir uz ko jāadaptējās, vai mēs tiešām varam tik ļoti akli celt sevi kaut kādā kā eiropiešu citādākā gaismā, vienkārši tāpēc, kad mēs vinnējām vienu to izšķirošo spēli. Arī knapi, ja izvilkām aiz ausīm, tikai tāpēc, ka tur neuzkrita dažiem amerikāņiem. Nu, tas ir stūvi, tas ir, man liekas, tāds pilnīgs tāda, nu, amerikāņu, angliski ir frāze wishful thinking, tu kā centies akceptēt, tu fantazē par kaut kādu savu ļoti tēzi, vēlies, jā, jo tu ļoti vēlies, un tu tik ļoti vēlies, ka tu savā galvā to apstiprini. Tāpēc man būs interesanti redzēt, nākamgad, kad būs olimpiskās spēles, jūs varbūt varēsiet apklusināt mani un patīt šito teipu atpakaļ, vai arī sēdīšu popcorn watching partijā un priecāšos, kā amerikāņu Avengeri ar vienkāršu basketbolu mazgā visus eiropiešus. Tā kā, man liekas, ka vienkārši man nav problēma ar Eiropas basketbolu. Man ir problēma ar cilvēkiem, kas uzskata, ka sarežģīts basketbols ir gudrāks basketbols. Tā ir visa man problēma. Mm-hmm. Un es nevaru to izturēt. Jā. Jā. Nu, saprotam lietu. Es domāju, ka tas viss var būt paties, kas tajā turnīra kontekstā.
Un visi, nu, tā kā tas var būt paties viennozīmīgi. Ko gribētos redzēt, kad būtu kaut kādas vairāk pārbaudes spēles, izbraukuma spēles ar kādu Eirolīgas komandu, NBA komandām, kas ir noticis, un kā Dončič OKC vazāja reālā. Pagad, nu cik viņš tur iemeta? Nē, nu nekas tur tāds. Viņš tur divas punktus jāspēlē. Es smējoties to vazāšanu teicu, bet nu tāpat, nu. Bet zikā, arī pabeidzot tēmu, nu ir bišķiņ atšķirība, lai arī tur, nezinu, sauksim to pa ASV trešo komandu, kas atbrauc realitātē. Nu labi, nu, nu jā, visiem bija bet B komandas, izņemot Vāciju varbūt, jā, nu, vai Spāniju, nu, bet... Nu tāpat tur nosacīti viens no spēlētājiem, kurš Dvaits Pauls, man liekas. Jā, Kanādā, jā. Nu, un daudzām komandām bija tāda, kas bija kaut kādi starp piecinieki cilvēki netika, bet, nu, piemēram, BC komanda, jā. Kas ASV bija, starp piecinieki sākumā nāca Brandons Ingrams, jā. Kurš vidēji turnīrā iemeta 5 punktus, un viņš NBA pelna 33 miljonus. Jā. 33 miljonus. Okay. Kā viņam motivēties uz šādu turnīru, zinot, ka viņš pelna saskaitot ne NBA, neieskaitot NBA čaļus, visus pārējos čaļus, drīzāk vairāk tāpat kā visas pārējās komandas kopā saskaitot jā. Vienā gadā. Nu, ir varbūt tā tēma atkal nākamreiz mēs varam paspēst varbūt kādā watching partijā par to nedaudz dziļāk, bet nu, ir interesanti, nu, bet ir kā ir forši nedaudz arī, kad Dabon ierīt amerikāņi, es nevaru nolēgt, man patīkam tas bija, ka viņi palika aiz tām medaļām. Jo tas ir tas kā ar Max Verstappen, visi jau tagad jau ienīst Max Verstappen. jā. Ir forši, kad tas tur sprinters dabūja savu sāles podu apēst, bet pēc tam izrādījās nedaudz patiesību. World champions, what? tas nirdzīgs bija. but es tādā izmismā iedzinu to Džekaru, ko man bija arguments, ka viņš man šito arī piedūrās. Tu jau noteikti domā, ka NBA ir pasaules čempioni. Es tā nedomāju. Jā, es esmu realistisks. Tikai. Un starp citu, pasaules kausa uzvarētāji, ir uzvarētāji pasaules kausā tajā gadā. Tas nezinu, ka viņi ir labākie basketbolisti pasaulē. Man liekas arī. Tā ir semantika, jā. Tas, ko es šobrīd saku. Tā kā krēsls ir četrkājains objekts ar horizontālu vietu, kur apsēsties. Jā. Tas ir tā kā pat eiro, pat āro tīpa arī arguments. Bet, jā. Bet man liekas tagad, jā, pasaules kausa uzvarētājs 2023. Gadā ir pasaules kausa uzvarētājs 2023. Gadā un nekas vairāk. Nu, liekas, bet viņi tādi būs... kaut kādu fascinējošu nozīmi tam pievērš. Un, nu, būs 4 gadus viņi jau būs. Tāpat NBA čempioni sev pievērš uzskati par pasaules čempioniem, kad viņi ir NBA čempioni. Tā kā tas ir diezgan stulbi. Jā, jā nu, kādā ziņā ir kā ir. Mums ir... Bet neskatoties to, mums ir savas zvaigznes, kuras uzlēc. Tev ir, ok, nu, retrospektīvi, mēs ilgi nepavadīsim pa pasaules kausu. Kāda tev pēcgaša pēc tā visu? Forši, ļoti forši turnīrs, jā. Daudz skatāmas spēles, nu, tur varbūt ne no lejas galā, jā. Tur nekas tāds, bet emociju ziņā un viss tas ir cepurnos, tas zin, ka tā būs, tas būs papildus motivācija kaut kādiem varbūt jauniešiem. Jā. Bija daudz cilvēku rakstījuši Twitterī un tā, ka viņiem tur, nu, bērni tā kā basīt zināja, nezināja, bet nu, pēc šī turnīra tagad ir gatavi doties basketbola gaitās, un tas jau ir forši, tas ir galvenais, ko darīt. Vai funkcijas ar vai tādā ziņā? Viennozīmīgi popularitātes audzēšanā plus vispār šogad nu, sportam mums ir nenormāli pateicīgs Latvijai kā mazajai valstiņai gads un tā, bet tieši pasaules kausu, nu, forši ir, mums bija sīvas spēles, bija tās sīvās, tas, kas bija neierasts, ir, ka mēs tās sīvās uzvarējām, jā. Kas ir jau nozīmīga roka, kas jau radies bankī vadībā, ka mēs tās sīvās spēles, kas iepriekš mums bija ļoti slikts, tas tā bilance tagad jau bija, ja nemaldos, tur kaut kā 19-4, kas ir ļoti... Banki, vispār, cik viņam kaut kāds 25 oficiālās spēles ir bijušas, viņš kaut kāds tikai 3, laikam, ir zaudējis no viņā, vai 4. Nu, tas arī parāda viņa līmeni. Nu, redzi, Banki uzreiz, Banki noslēdz jaunu līgumu, Žagars noslēdz jaunu līgumu, pārējiem čaļiem tur līgumu bija. Jā, nu... Par Žagaru. Nu, par Žagaru.
Ko tu teiksi par Žagaru? Izstāsti no par Žagaru. Ko šis Fener deals nozīmē priekš Artura Žagara? Tad, ja jūs vēl nezināt, jūs dzīvojat zem akmens, ar Istanbuls Feneru noslēdzis ir ar Eirolīgas komandu, Artūrs Žagars, ja pareizi atceros, 3 gadu līgumu, bet šogad viņš dosies nomājumā uz Leišu Vilciņiem, uz jaunuzveidoto komandu. Tur viņam būs vadošā loma. Kā saspēles vadītājiem, tur viņam būs iespēja pilnībā izpausties, bet tajā pašā laikā, es domāju, ka viņi var pasaukt, ja kurā brīdī. Tur gan interesanti, kā ir, kad viņš ir nomā, kā viņiem ir Eirokapa. Nu jā, viņi spēlē tajā Eirokausā, un tad attiecīgi viņi var uz Eirolīgu pasaukt. Kas būtu ļoti interesanti, būs interesanti redzēt, kā pilnīgi jauna izveidota komanda izskatīsies Eirokausos. Tur ir pietiekami, tur spēlēs arī komanda, kur pārstāv, kur spēlē no Latvijas, Prometejs. Viņi ir tajā pašā grupā vēl pie tam ar Prometeju. Nu, redzēsim, tur arī iepriekšējā starp citu Juventut, kas ir Žagaram bijusī komanda. Tā kā, nu, redzēsim, kā iztīsies. Es jau, protams, tā kā, ja mēs skatāmies pēc vēstures, tā kā atvainojos, ka tā kā saku visu laiku, pats tikko piefiksēju. Un Žagaram šī sezona ir jānoslēdz, nevis jānoslēdz, bet jāizvada bez lielām traumām. Pārliecinoši. Varbūt tur nebūs, varat negaidīt tik lielus statistikas sprādziens, kā tie bija pasaules kausā, bet tie joprojām ir iespējami. Un tas ir uz nosacīti 3. 4. Lielākā pasaules basketbola turnīra fona, kas ir Eirokaus. Nu, ja mēs tur rēķinām NBA, Eirolīga, tad ir tur ACB un tad varbūt Eirokaus vai Eirokaus un ACB. Tur, to mēs varam mainīt vietām. Tos mainīgos cipars. Tā kā jā, nu, tas viņiem ir liels papildinājums. Pirmā spēle jau 3. oktobrī. Nu, redzēsim, būs forši redzēt. Galvenais visu, ko es novēlu un ko es gribu redzēt, ir Žagaru, veselīgu Žagaru. Jā. Žagaru ir kāda manai nelaga, cik viņš samet, bet kādam 15 piespēlītēm, ka viņš varētu, ka viņš sāk kļūt par mūsu Latvijas Stoktonu. Un jā, nu, kaut kā tā. Jā, būs interesanti. Es laikam retu reizi, bet nevaru nepadalīties ar ģenerāļu teikto Twitterī. Un es kaut kā... Citēsi? Es citēšu ģenerāli. Artūrs finansiāli būs nodrošināts un aģents arī, bet par basketbola sastāvdaļu es tomēr nokomentēšu. Nu kā var pasaules kausa top 10 spēlētājs, fakti, spēlēt tajā pašā līgā, kurā jau spēlēja? Es uzskatu, ka Badalon bija kļūda un ka visiem mūsu spēlētājiem ir vajadzīgs treneris, kurš viņu valka aiz ausīm. Un tāds bija Luka. Tagad jāsatās būs pašam. Vienmēr, kad Valdis ietvīto. Ir tāda pretestība, vai ne? Viņš ir tā kā, kas tagad būs? Jo Valdis vienmēr meklē to šoku vērtību tādu, un tā kā viņš grib pārsteigt cilvēkus ar saviem tvītiem. Mm-hmm. Bet es daudz kam piekrītu šajā tvītā. Vai eksā, pareizāk būtu teikt. Nu kā pasaules kausa top 10 spēlētājs var parakstīties atpakaļ spēlēt tajā pašā Lietuvas līgā? Bet un mēs nezinām, kādi piedāvājumi bija uz galda. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticis. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Bet kaut kas man liek domāt, kad viņš varēja atrast kaut ko draudzīgāku. Es nezinu, mēs nezinām, es arī nesapratu, kāpēc finansiālajie cipari ir mist kaut noslēpums Eirolīgā. Nu, tas ir Eirolīgas standarts, Eiro, nu jā. Jā. Bet, nu... Līdz ar to mēs nevaram izdarīt secinājumus par to, cik lielos plānos Feneram ir tas Žagars. Nu tā, 3 gadu līgums ir liels, kā lai pasaka. Liela, tu lietas lielas cerības, viedāji 3 gadu līgumu, ja, bet nu, tajā pašā laikā tu uzreiz atmeties, aizsūti uz Liešiem spēlēt. Un tā kā, nu, vecīt, nu, pierāda, ka tu esi vērts tā līguma. Un tur noteikti ir daudz visādi buyout iekšā tajā līgumā, izpirkuma maksas un kaut kādi arī
100% arī kaut kāda trauma, riski. Protams, apdrošināšanas un viss pārējais. Bet nu, jāatcerās, ka Feners ir pagājušajā 8. vietā. Tātad tieši vidu cītī, gan rīz vidu cītī. Tika play-offos Eirokausā. Man šis transfers liekas nu, ļoti, ļoti saprotams un ļoti, nu, tiešām labākais variants. Es varbūt izklausīšos pēc fanboy, bet nu, viņam 23 gadi viņam ir. Yeah. Un viņš ir spēlējis Juventutā, Pratā, Kalevā, Lovenā un Nevežī. 1, 2, 3, 4, 5. Heitoju, viņš tur Kalevā nemaz nebija spēlējis. Es pat neatceros, viņš uzspēlēja tajā Kalevā vai ne. 5. Yeah. 5 klubi. 23 gadus nozīmē no profesionālās karjeras, yeah. 18 gadiem. Plus mīnus 17 gadiem viņš ir bijis 5 klubos, viņš nav, nav bijis konsekventi, kad ir vairākas gadi, labi ir bijis tas līdz, viņš bija izīrēts arī tas pats, bet nu, ko var gribēt, ka tev viena no labākajām Eirolīgas komandām, to ir droši teikt ar kādu fanu bāzi, tev yeah. piedāvā 3 gadu līgumu, nevis 1 plus 1, bet 3 gadu līgumu, yeah. plus, hei, Mēs zinām, ka tev ir bijusi laba regulārā sezona, mēs redzam, ka tu pasaules kausas labi aizvadīs. Šeit ir Leišu Vilciņi, jauna komanda, kurai īsti sev pierādīt viņi grūti būs kā jaunpienācēja, viņam nav tik labs tas sastāvs, Jā. Bet viņi var izšaut. Un tu var būt vadošais, tu var būt šīs smagās mašīnas vadītājs. Un ja mums patīk, ja mums kāds no vadošajiem saspēles vadītājiem vai notraumējas vai nerāda pietiekami liela performance, Mēs to saucam augšā, mēs to paņemam Eirolīgā, kas Jā. Ir, manuprāt, es zinu, ka cilvēki tur daudz bija par to, vai kā tu domā, arī nu, Žagarām, es zinu, ka tur bija kaut kāda interese, bija minēts, kad par Žagaru bija interese no NBA un tā, un viņš, viņam vajadzēja arī, viņam vajadzēja tieši tēmēt uz NBA vai tieši kaut kādu pilnīgi vāju Eirolīgas komandu, kaut kādu leizgalu, kas varētu, kur viņš varētu būt starta pieciniekā, nezinu, kaut kādā, Asvelā vai Berlīnas Albā. Nu, kāds tavuprāt varētu būt viņam tas... Jā, nē, tu pieskāries ļoti labiem argumentu punktiem. Man faktiski laikam nav īsti ko teikt, kā pretargumenti tie ir, man liekas, un es arī fundamentāli man patīk tas, Tā projekcija, kurā viņš varētu iet ar to Feneri, ja? Nu, kad tehniski viņiem šobrīd tur sastāvā, ja tur bijušais Eirokaus uzvarētājs MVP, tas Skotijs Vilbekins, tur Rals Neto ir tagad sastāvā ja? Parakstīts, es skatos oficiālajā mājaslapā, Krusten gan viņš ir pārāvs arī, jo viņš jau arī šogad nespēlēs, viņu plānos priekš, tātad, hei, kas tur būs, izstāstiet man savu plānu. Vai tiešām Žagars ies pāri Neto tā kā starta pozīcijā. Un Niks Kalētis pagaidām. Nu, es saprotu, ka ar viņu tur mēģina šķirties, es kaut kādu tādu informāciju dzirdēju. Tā komanda ir laba Eirolīgai. Skaļi uzvārdi, ja? Un vai Žagars tur ietilpstajos viņu plānos kā starta spēlētājs. Nu, tas ir vienīgais, kas man interesē, tāpēc, ka Žagaram ir jādod atslēgas. Viņam jādod zaļā gaisa. Nu, viņš ir tas, kuram vajag bumbu un kuram vajag diriģēt ar spēli. Tajā pašā Juventutā, ja, kad nu, viņš nav tas džeks. Viņš principā, nu, ja viņš uznāks tām 5 minūtēm, nu, tad viņš tur iet ar 100 km stundā un skrien un dara. Ja, bet, lai tu dabūtu to vērtību, no viņa tev ir jādod 30 minūtes viņam un jāļauj spēlēt pick and rolls. Un vai Feners to plāno viņam atļaut tā darīt, nu, tas droši vien ir jautājums, ko tikai... Nākamgad viņi varēs jebkurš atbildēt, jā, bet tīri no tāda viedokļa, man liekas, kad, un Valdis to arī, man liekas, teica pareizi pašā tvīta beigās, kad vajag treneri, kurš viņu vēl kā aiz ausīm. Un Luka, bišķi viņu piespieda kārtā dēļ strēlnieku Lomažu neesamības, viņam bija jāvalk Žagars aiz ausīm, un Žagars paņēmat Lukas roku un uzlēc kosmosā, ja savu performance pasaules kausā, viņš bija fantastisks, es neko neatņemu no viņa performance, viņš bija viss un vēl vairāk, viņš arī aizsardzībā turējās labi un izņemot varbūt, ka šeis viņi tur nu, uz celīšu uzlika, ja, bet, bet visādi citādi Žagaram visu cieņu, man prieks par viņu līgumu, ja, bet tai pašā laikā vienkārši man liekas, ka varbūt, ka vēl bija kaut kas draudzīgāks. Kaut kas stabilāks, lai vai tik nebūs atkal tā, ka tagad viņš tur jūs leišos noārdīsies, Eirokausā noārdīsies,
un viņi atsaidinās kā rezidums, nu, otrās opcijas saspēlnieku. Nu, tas vienkārši tādiem džekiem, kā tu vari Rodionu nolikt uz beņķi, ja, bet tu nevar Žagaru nolikt tā uz beņķi, manuprāt. Un es neredzu daudz argumentus. Varbūt, ka viņš paliks vēl vecāks, viņš vēl vairāk nobriedīs, man liekas, viņš jau pietiekami. Viņam vēl joprojām ir tāds jaunais spridzeklis, un viņš bišķiņ domā, ka viņš ir tā kā stilīgāk. Viņš domā, ka viņš ir stilīgais, ja, bet man liekas, lai Eirolīgā spēlētu, tev jābūt tādam, nu, latviski sakot, tādam, latviski sakot, humble jackam, man liekas. Tu vari fleksēt, ja, un iet ar krūtīm paceltām, bet tev bišķiņ jābūt arī tādam sazemētam, un es neesmu droši, ka Žagars tur ir vēl. Nu jā, nu, to, ko tu iepriekš minēji, kad Žagaram ir tā vajadzīgs treneris, kas velkā aiz ausīm, es gan neteiktu velkā aiz ausīm, man nepatīk vairāk, jāsaka, tāds, kurš uzticās viņam. Arī kad Žagars, es saprotu, ka viņš 17 piespēles atdeva bez kļūdām, jā. Bet ir spēles, kur ir tās kļūdas daudz, un ir situācijas, kurās ir nepiespiestās kļūdas, kas ir tenisa terminoloģija, kur basketbolā bieži vien, kas ir ļoti, ļoti slikta lieta, bet nekas. Nu, inside viņam, info, cik inside... Vienkāršā valoda runāja, tas, ko tikko pateica, viņam vajag treneri, kurš viņu nesodīs par kļūdām. Nu jā, nu, un, jā. Nu, kādā ziņā, dzīkā, ja pagājuši gadu bija latviešu komanda, kurai bija potenciāls, ka viņi pievienosies, nesauksim neko vārdā, kur komanda jā. Tā ir, un viņi par nesauksim cipars arī, bet nu varētu nosaukt, vispār tas inside info jau ir, par četcipars skaitli viņi nepaņēma, viņi tad tagad... Tad, viņi pagājušā pateica, ka viņš... mēneša cena nav šī mēneša cena vairs. Jā, tas ir pirms pasaules kaus. Es neteikšu vārdos, kur komanda tā bija, kurai bija iespēja viņu paņemt. Viņi pateica, ka viņš nav tik vērts, tad tagad es domāju, Rīkai, viņš mēs visi zinām, ka tu par Rīgas zeļiem runā. Oh, ja domājies, mums būtu iespēja tagad veidot ultras Rīgas zeļu. Samatamies un kļūstam pa biedriem. O, mums būs kaut kāds vārds. Mēs ar biedriņu varēsim. Ja mēs ar biedriņu varēsim Pāvilos tā iekapāt vasarā vienā no viņa balītēm. Mēs bieži zinu, ka mums intro dziesmi par viņu. Jā, es ceru, ka viņi liek, jo mums ir intro dziesmi tieši tā. pa Andri. Bet tagad viņš nepelna šo četcipar skaitu. Un varbūt, ja pelna, tad tajā pašā augšā nevis tas, kas bija iepriekš. Jā, kā Gustavs teica, pagājušā mēneša cena nav šī mēneša cena. Tagad tā, visu to labāko veiksmi Artūram, veiksmi ar visiem pārējiem Latvijas čaļiem, cerams... lai iet uz podu tie, kas teica, ka ko Kristaps vispār dara, tajā tur dara līdz aizbrauc, vispār tie var iet dēt, es nezinu, skatīties, spārīt akmeņus aiz stūru, viņš bija līdzi, viņš bija iekšā, un es domāju, ka čaļi to novērtēja tāpat, viņš dēva to, ko varēja dot. Vai mēs varam padiskutēt, vai tur bija tiešām tā trauma, vai norāz topkrāna Boston, bet vai kāda... Norāz topkrāna Boston. Nu, visdrīzāk, jā, vismaz kāda insights, kas nāk no NBA puses, ka tas ir beigās bijis Bostons, kad, hei, mums tev vajag šogad. Un pieminot to, pieminot Kristapu, pieminēšu arī faktu, kad pirmssezonas over-under ir iznākuši. Over-under gražuliem 1,5 All-Star spēļa appearances, ko tu ņem? Over-under 1,5 NBA All-Star spēles. Gražuli? Jā. Under. Saka over. Tātad šajā sezonā prognozēts tātad Kristaps iepriekšējā komanda Washington's Wizards ir prognozēts ar vismazāk uzvarām NBA, kas būtu 24,5, tātad līnija 0-24,5 uzvaras, tu var teikt over under, iespējams, ka būs over, it kā komandistās zolīt, bet ne pa to ir runa. Visaugstāk novērtātākie, tātad pirmsezonā novērtātākā komanda ar visvairāk uzvarām, prognozētām uzvarām. 54,5 ir Boston's Celtic. Tad neliels 30 uzvaru kāpums. Tad teorijā Kristaps ir nonācis no vissūdīgākās komandas NBA uz vispotenciāli labāko komandu NBA 2023. 24. Gada sezonā. Un man tev uzreiz jautājums. Vai Kristaps Porziņģis būs pirmais NBA čempions Latvijas? Nē. Tu man uzliec uz... Tu man pamedzi būs brutāli tikko.
Es nevaru objektīvi atbildēt šo jautājumu, tev cienīst Boston Celtics, bet es gribu teikt, jā, zini, viena lieta, ko es sapratu par šo industriju, kurā mēs esam, par kurā es esmu pateicīgs būt, patiesībā, ja mēs tā tinam bildi atpakaļ, tiešām tā kā sentimentālās 10 sekundes, tā kā mēs esam lielu darbu paveikuši un paldies visai organizācijai, mēs daram lielas lietas ar šo podcastu, bet viena lieta, ko es sapratu par industriju, tu nekad neuzvarēsi, ja tu derēsi pret latvieti vai latviešiem, kā es izdarīju pirms pasaules kausa, sakot, ka mēs netiksim no grupas ārā. Mm-hmm. Tāpēc, ka tad tev heito, kā heito, nu, tad tev saka, ka tu esi heiters. Jā. Jā, jā, respektīvi vienalga, vai viņi vinē, vai viņi zaudē. Bet, ja tu saka, ka viņi uzvarēs, tad visiem tāds, ai, nu nekas, tā kā. Gadās, tā kā. Viņš vismaz bija optimists. Pasties, kas mums pretīnāk. Jā, un tas pats šajā gadījumā, lai es nevaru, tāpēc es sastīgu, kad tu man pajautāji par Porziņu, jo mana instinktīva atbilde ir, es nezinu, kāda būs viņa veselība, es nezinu, kas Bostonai atkal ir Joe Mazzulis faktors, kas ar Malcolm Brogdon notiks, vai Tatums ar Brown būs veseli, kas ar Brown to līgumu vispār komandas struktūru. Tas viss galvas, kas izskatīja, tas viss bija domas, kas izskatīja manā galvā cauri, plus mana neobjektivitāte saistībā ar šo frančīzi. Bet tad es automātiski gribu teikt nē, bet te manā galvā tāds, es nevaru teikt nē, jo man ir latviešu podcasts, un man ir jāsaka jā, lai viss mani neienīst. Okay, tā ir mana atbilde. Vai šī ir lielākā iespēja, kāda latvietim būs tuvāko 5-10 gadu laikā? Jā, come on. Tas ir tas, ko es mēģināju no tevs dabūt, jo... Izstāsti man savu redzējumu šim. Nē, nu tur, nu kā, nu nav jau tāds arī tur... nekāds lielais redzējums nav. Viņi tiešām ir... viņi ir pastiprinājusies kā frančīze, kā komanda. Viņiem ir spēlētāji... Tagad kaut kādi pāris, ne, bet divi vadošie, kas joprojām ir Tatums un Browns, kuri ir gana daudz izdarījuši, bijuši daudz play-off sērijās, mēs to nedaudz esam jau runājuši, ir varbūt izkrituši Marcus Smart, Grants Williams un Gallinari tā arī nav spēlē. Bet ir jauns viņiem jauns mazais stārs, kurš var izpildināt Jordans Walsh, kuram ir kur grūti nepamanīt uz laukumu. Ui, jā. Viņš izskatās pēc Charlie Villanuevas, vai kā Charlie Villanueva, jā. Es sapratu, ko tu domā, jā. Bija tās Jacks Detroitā spēlē kādreiz, jā. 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 Protams, kā, viņam ir kāds, ka tas sindroms, tā slimībiņa kaut kādas slimībiņa izklausījās tā nesensitīvi, bet es nepateikšu. Respektīvi, viņam nav mati uz galvas, jā. Jā. Jā, bet viņš ir... Alopīša. Jā, un viņš ir atlētiska būtne. Alopētī, nē, kā latviski ir. Alopētī, man liekas, jā. Jā, mēs pēc nesapratām, viņam ļoti specifisks... Alopēcija. Alopēcija. Jā. Ļoti specifisks skats, kurš sev parādīja ļoti labi draft kombainā un pierādījis arī nedaudz iepriekšo basketbolu spēlējot. Viņiem ir ļoti laba iespēja, vispār skatoties komandas šogad, kas būs viņiem, manuprāt, viņiem austrumos būs nedaudz arī vieglāk kopumā ņemot... Baigais haus notiek austrumos. Nu? Sauc skaita visas komandas pēc kārtas. Miami Heat nezin, kas viņiem būs kāds sastāvs. Sixer nezin, kāds viņiem būs sastāvs. Jā, Damiens Lillards vēl nekur nav pārgājis. Ben Simons solās būt MVP, bet mēs visi zinām, kā šī spēle parasti beidzās. Starp citu, mēs uzdevām izrāvienu WhatsApp grupiņā jautājumus. Jūs varētu, par ko mums runāt podcastā, bija cilvēks, bija pabarsījis. Kaut kādas slīperīši kaut ko fantasyjā. Un mēs atgādinām, ka šogad būs otrā sezona izrāvienu fantasyjā. Izdomāsim, būs viena līga, ja būs pietiekami daudz gribētāji, būs divas līgas. Izdomāsim, pēc spēka sarankosim. Var to Ben Simons kaut kādā 5. 6. raundā mierīgi ņemt. Šogad var. Šogad man arī ir laba sajūta par viņu. Kaut kas viņš šogad viņš man ir pierunājis. Es nezinu, lai cik viņš nezinu, viņam jāsakārto tā smadzenīte un cerams, ka tas viņam ir izdarīts nevis tā mugura, bet tā smadzene jāsakārto. Tas, ko viņš darīja Semedijas Sixers sastāvā, tik liels 6-10, kas ir 2
2 no 7 saspēles vadītājs, kurš nevar iemest neko, ja viņš nav zem groza. Un arī zem groza dažreiz viņš atdod piespēli, nevis iemet. Bet viņš var izdalīt jebkuram piespēles. Viņš ir super atlētisks, super ātrs. Viņš var nosakt jebkuru spēlētāju pretinieku spēlētāju. No viņš ir pietiekami liels, lai spēlētu pret, un izveicīgs pret saspēles vadītāju līdz pat pašam centram. Viņš ir... Es esmu iepircis ļoti daudz stokus latviskajai sorts. Akcijas. Akcijas. Es esmu sapircis uz Ben Simons šogad. Es esmu gatavs, lai man sāpinātu. Es saprotu, ko tas nozīmē. Bet, Ben Simons over under 11 punkti nākamā sezonā. 11,5. Es teikšu under, bet tad varētu būt arī, kad... Viņam būtu apakaļnākšanas sezona, ja viņam būtu 10 punkti vidēji spēlē. 7 piespēles. Kaut kāds 7 piespēles. Un, rībā, jā, tas ir diezgan neslikts tāds... Priekš fantasy labs. Ļoti, tur jau tā lieta, kad tev ir fantasyjā ņemot, tev nav jāņem kāds viņš spēlētājs, galvenais, ka viņš nospēlē tās 60 kaut cik tur spēles, lai viņš būtu pietiekami efektīvs fantasijam. Tas ir lamatas, viņš ir gārši visu savās fantasy līgās paņemsiet Ben Simons trešajā kārtā. Jā. Tad jūs vienkārši čurāsiet kārs. Jā, vēl viena lieta no cilvēka, kurš spēlē fantasy jau tojās lēn, nezinu cik gadiem. Kaut kad tojās jau īstenībā, kaut kad drīz būs arī 2 cipars skaitlis. Vienmēr ņemat vērā. Tā ir ļoti vienkārša lieta, bet cilvēki, kur 1., 2., 3. Gadu spēlē, varbūt neiedomājās. Ņemat spēlētājus, kuri nospēlē, kuriem prognozē un kuri nospēlējuši jau iepriekš, ir regulāras sezonas spēles vairāk. Piemēram, spēlētājs, kurš nospēlē 50 un spēlētājs, kurš nospēlē 60 vidēji pa gadiem, ļoti liela atšķirība. Tās 10 spēles, tā statistika, ko savāks, varbūt spēlētājs, kurš nospēlē 60 spēles, vāc mazāku statistiku, bet atšķirība veidosies tajā, ka viņš ir pieejamāks vairāk. Un būs, tas ir, būs tukšās nedēļas. Būs tukšās nedēļas un būs un plus vienmēr vēl viena pēdējā lieta fantasyā. Ir saucamais spēļu nedēļu uz nedēļu grids. Aizmirst, kāds viņam bija īstais nosaukums, bet attiecīgi ir Excel tabuliņas smuka, kur ir parādīts, cik spēles, kura komanda aizvadīs tā kā nogriezinīt. Tas būs, kad ir zināms viss kalendārs. Un uz beigām, ka jūs mainat spēlētājs, ņemat jaunos kaut ko, un tur mēs turētu tikt playoffos, koncentrēties uz tām komandām, kurām ir nedēļā 3-4 spēles, kas ir, nav daudz, kurām ir 4, bet kurām ir 3 spēles. Un ja tas nebūs super vadošais spēlētājs, tad viņš drīzāk nospēlēs savāks lielāks statistiku. Kaut gan, tagad jau mēs nezinām, it kā vadošos spēlētājus nevarēs divus vienā naktī atpūtināt. Ko tu darīt tagad? Kavai Lenards ar Paul George čikāsies? Labi, uz Clipperiem varētu likt augsts, Ko sadarēt uz Clipperiem, man liekas, ar tad jau šogad, ne? Jau būtu, ka viņiem būs tagad jāspēlē obligāti, varbūt kaut kas tur sanāks beigās. Ja domāju, es NBA spēlētājiem actually jāiet laukumā. Tas galīgi traki ir. Bet mēs esam nonākuši līdz segmentam interesantie fakti ar Richard. Aiziet. Kur ir pilnīgi nenozīmīgi un pilnīgi neno kādas rakstura, bet vienkārši random fakts, interesants par NBA no manis. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Jā, savēlts vienādības zīmes ar spēlētājiem diviem. Stevens Adams un Kavai Lenards. Grūti. Ēd cilvēkus. Abi ēd cilvēku vaigus. Kanibals Lektors, liels plaukstas. Jā, krampi, spēcīgi, jā. Bet viņiem abiem ir viens triple-double karjerās savās NBA. Es nekad, man būtu pašam grūķi, es to nepārbaudītu, nepaskatītos. Tā kā. Jā, wow. Nu, jā. Kavais droši vien ar stīliem savāc, nevis ar pilspēlēm. Stīliem, blokiem un uzbrukumu piezīmēm. Jā, jā, bet man tev jautājums ir tāds, varbūt provokatīvs, ne, bet
Cik tu maksātu privāto treniņu ar Charles Barkley basketbolu? necik. Es diez vai gribētu privāto basketbolu treniņu no Charles Barkley. Ok. Tāpēc, es tev pastāstīšu, kāpēc. Tas varbūt nebija, tā nebija atbilde, ko es gaidīju, bet tas ir, kas bija man pirmā doma. Viņš bija vienkārši atlētisks. Viņš bija vienkārši atlētisks. Ko viņš man iemācīs? Viņš man neko nevar iemācīt. Es 16 gados skrēju 70 kombinācijas VF kadetos pie Nikolai Mazuru, un mēs tur rīta treniņos skill trenējām pie visiem labākajiem treneriem. Bet vai tu esi bijis... Ko viņš man iemācīs no skilla? Tieši tā. Charles Barkley nav bijis skandāls trepēs, jā? Viņš nav. Nē. Viņš nav bijis skandāls stadionā. Viņš nav no desmitnieku lētas lejām. Es drīzāk viņam varētu par basketbolu pamācīt. Un tā, bet, te, man nākamais te man nākamais jautājums. Varbūt tu vēlēši nekad tituli nevinēji. Bet te man nākamais jautājums ir, ar kuru no NBA spēlētājiem bijušajiem tu gribētu privātu treniņu? Un cik tu būtu? Easy, nu come on, Kobe, jā. Ok, nu, jā. Ok. Bet... Dirks, Kobe. Dirks, pēc Kobes Dirks nākt? Jā, Steve's Nash. Oh, nice. Gilbert? Gilberts. Okay. Jā, es vienkārši man labi pavadītu laiku Gilbert. easy, Jamals Crawfords. Jamals Crawfords, ok. Jā, tas būtu labs. Sweet Lou arī? Nē, Lou Will, viņš man uz striptīs klubu un chicken wingiem aizst. Tie visi spārniņi leģendāri ir, ja viņas ievelk burbulī slavenajā. Tad, bet cik tu būtu gatavs maksāt, jo tikko iznāca informācija, kad ar Hakīmu sapnīti Olužvānu, viņam privātais treniņš maksā 50 tūkstoši. Un tad Gilberts Rennes tā ļoti skaisti iztirzāja un smējās par to, ko tad viņš fucking var vispār iemācīt. Jā. Arī, nemaldos, Hakīms arī bija viens no tiem, kurš spēlēja tur futbolu, un tur 20 gadu vecumā. Jā, tikai izdomāja basketbols. Kas nav var piedarbēt ar roku arī to būtu, jā. Un tad viņam ļoti laba kāja darbība, un viss bija tas skaists, protams, un ko viņš var iemācīt, tur āķa metiena, bet tāds, tas tāds pilnīgi random jautājums. Bet man ir jautājums tev šajā brīdī. Ko Hakīms tev iemācītu? Tu esi cilvēks, kurš spēlējis garā pozīciju visu savu dzīvi. Tu esi mācījies spin moves, tu esi mācījies drop steps, tu esi mācījies up and unders, visu. Tu zini visu, ko visu šie termini nozīmē, vai ne? Vai treniņš, ja Hakīma izmainītu tā, to, kā tu spēlē, piemēram, Olibet līgā amatieru? Nē, bet... Vai tagad, kad tu saņemt bumbu, sāktu griezties ap savu asi, tagad vienkārši kaut kā bez iemesla? Visdrīzāk, man varbūt es kaut ko pamēģināt un vakal menisku sačakarēt. Bet labāks jautājums, vai tas būtu kaut kas jauns priekš tevs, jo tad, kad es, nu, piemēram, kā es pavadīju savu, nezinu, no 15 līdz, nezinu, cik universitātes gadiem, es aizgāju uz basketbola treniņu, atnācu mājās, noskatījos video, Kobe's highlights, Kobe footworks, Hakīm footworks, viņš vienkārši YouTube skatījās. Es, viņi ir tā, tas saturs pa brīvu pieejams, un es viņus gāju imitēt zālē. Un tāpēc es teikšu, ka Hakīmam maksā 50 tūkstoši par kaut kādu futbolu, ko es jau tādā pat māku izdarīt. Jā, ok, man jau, es nosaukšu savu trīnieku, es tikko izdomāju, vienkārši trīs spēlētāji, man būtu iespēja kombinācija savāk, ar ko man, piemēram, pavadīja treniņu nometni. Jā. Tiešām, ja es gribētu attīstīt, tagad tāds, kāds es esmu, nevarīgs spēlētājs basketbolu. Es gribētu tagad savu skillu attīstīt. Jā. Bet man bija cits jautājums, un es jau viņu aizmirsu. Cik es būtu gatavs maksāt? Nē. Es nezinu, vai es to varētu samaksāt un savākt tos trīs čaļus, bet priekš mana atlētiskuma mēs liekam traknās pēdās. Viens no spēlētājiem, kurus gribētu noteikt Jokič, jo Jokič ir, starp citu, viens no spēlētājiem, kurš ir klāt iet nu, segmentā pie interesantajiem faktiem. Nikola Jokič pagājušajā sezonā savāca 29 triple double. 29. Yeah. Viņš bumbu iedankoja grozā 21 reiz. Yeah. Atiecīgi pa 8 reizēm mazāk nekā triple double savāca. Neticam. Tas ir atlētiskums, apmēram, lai salīdzinātu. Šaku, kā iet korpusā, kā iet gaļā, viņš viennozīmīgi to mācētu parādīt. Un karī, jo neko citu nevajag, kā grābt rebounds, stumties zem grozu, un lai tev var izmest mazais spēlētājs uz brīvu. Mēs ir klasā, ir karī kurs, starp citu.
Jā, un viņi pa brīvi praktiski tur ir. Jā, Es nezinu, cīzmu, bet interesanti. Nu, tas nav. Privātais treniņš būtu dārgāk. Man tā, es tā lieku domāt, kad visdrīzāk, ka jā, bet man tev uzreiz provokatīvs nākamais jā. Jautājums ir. Varbūt mēs neejam pēc tēmām un viss pārējā. Bet, sorry, man patīk šī diskusija, jā. Jā, par kuru privātu treniņu no latviešu bijušajiem esošajiem spēlētiem tu būtu gatavs maksāt? Tu būtu gatavs maksāt tagad maksāt? Jā. Nevar ņemt NBA spēlētājs. Ne, nu, nu, es nav biedžas droši vien neko daudz. Biedži man nekārši pastāstīt par tagad vai nekad izlasi. Ūdens pauzēs. Jā. Viņš man pastāstīt, ka, kas tur nogāja greizi ar to NBA un viņu mentālo visu. Bāc, nu man tagad jādomā. Bet vai ir kāds, kurš tev nāk tā kā prātā, kurš nav NBA bijis? Nu, Žanis Peiners. Varbūt ne tā iemesla dēļ, kāpēc tiksim, visi varbūt uzreiz gaidīt, tāpēc, ka viņš, ne tāpēc, ka viņš tagad ir treners un rokās analītikās un tiešām klausoties viņa intervijas, un ļoti patīkam pārsteigts par to, cik analītiski viņš iet visam tam procesam. Viņš skatās sinerģiju visu, kā tev iet ar driblā pa kreisi, kā tev iet driblā pa labi un kā tev iet par tādu aizsargu. Nu, viņš ļoti analītiski pieiet tam. Es tev atceries savu ideju, es pārtraukšu nedaudz. Starp citu, Akmens ģenerāļa groziņā par to, ka viņš smējās to, kad Kristaps ir piestaistījis Žani, ko tas Žanis ir izdarījis, tur ko viņš tā. Tieši tas ir tas, ko viņš ir izdarījis, tas, kā viņš palīdzēja Kristapam pagājušajā sezonā, palīdzēja tagad izlasē un palīdzēs arī, es ceru, arī nākamajā sezonā Kristapam Bostonā. Jā. Ir, ka tev ir tas privātais, bezmazais savējais čals, kurš tev arī čoms ir, ar kur reāli strādāt profesionālā līmenī, cepurnoši Žanim, cepurnoši. Jā. Jā. Tā kā Žanis būtu numur viens, tas mans iemesls ir kāpēc, tāpēc, ka vienkārši viņš bija, viņš kaut kā, viņš redz to spēli citādi, viņš tik fluids un ar limitātu metienu, viņš varēja izdarīt ļoti daudz basketbolā, un lielā mērā pateicoties arī viņa augumam, garumam un tā, bet tad otrs variants man nāk prātā divi Armands Šķēli, jo es vienkārši gribu man fascinē. Tas viņa spēles, tā maniera, un cik viņa ir nestandarta, viņa kustības. Un kaut kāds Jāni Čēnoks, man liekas, būtu interesanti priekš manis redzēt, kā viņš izstrādāja savu to metienu, kā ir darbība un tās visas lietas. Kas priekš tevs būtu? Es liekam, Kambala gribētu. Nu, tu esi vienkārši, Džeks, jūs vienkārši līnijas. Jūs skriet līnijas, un es nerunāju par skriešanu. Ej! es gribētu... Jūs skriet līnijas, un jūs nebūtu bots jāsas. Es no Prime Uveļa gribētu to trīspunktnieku atstrādāt. Starp citu, man ar Uves ienāca prātā. Nu, Helmaņa. Un es nezinu, būtu interesanti arī no tagadējiem, kas mums varētu būt. Jā, nu zin kā, man tāda dribla un saspēles netika. Viņš iemāc to fucking off floater. Jā, nu tas pa lielam Gražulis met man metienu, es nezinu, kā viņš ir atradis. Viņš kaut kur viņš ir mūsu entuziastu līgā, viņš redzējis to. Esams uz Gražulu. Tā kā man metienu šitā nokupēt. Ne? Tā kā, vecīt, man nav žēli, jeb kas tev strādā. Tā kā, ja šitādas panākumas mēs varam veikt, man nav žēli. Es varu vēl kādam kaut ko iedot. Cik maksātu privātais treniņš pie tevis? Es varētu iesūtīt to video, kas mums bija tajā čatā, kuras palicos tā, kā avīze nevar palikt apakšā. Un salauz vairāk metrāk sports. Es pat grozu neredzēju. Vajadzētu ielikt šo video. Tik vēl Gustavs stāvs 3.1 līdīs. Nevar noticēt, kas tik ko notika. Bet nebija mājkustība, vienkārši grieziens un metiens kaut kāds tas bija. Tas bija tik draudzmīgi. Nekas mēs vinnējām to spēlu. Jā. Jā. Jā, nekurš katrs var avražot 4-4. Bet... Jā, vispār mums... Es nezinu, kā mēs aizgājām par šito. Tev viss, cik mums ir laiks vēl palicis. 5 minūtes mums ir palikuši. Tev ir vēl kāda tēma, jo mums bija pāris kaut kāda skatītāja jautājuma, bet... Iziet cauri skatītāja jautājuma. Mēs kaut ko, jā, mums tur bija bišķiņ pa pasaules kaustu, to mēs jau parunājām.
Tu gribi iet cauri top 5 spēlētājiem pasaulē? Nē, es laikam... Man būtu jāsagatavojās. Tas ir nedaudz vairāk jāsagatavojās. Bet instinktīvi, kā, kas ir pirmie 5, kas ienāk prātā? Pasaules labākajiem spēlētājiem? Pirmie 5, kas ienāk prātā. Pasaules kausa? Nē, pasaulē vienkārši šobrīd pasaulē labākie spēlētāji 5. Jokič, Karīs, Jānis. Es iespējams Lebronu pat atstāt ārā. Man ir, tagad ir nedaudz jāpadomā, nedaudz paliek. Tur, nu, redz, nu, tad var sākt. Durants? Jā, nu, Durants no visiem NBA jā. Spēlētājiem, izņemot Lebronu, iespējams, būs tajā visu laiku labākajā, jā. Pabeigs visaugstāks, ap citu. Tur var būt arī, tur var būt kaut kāda argumenta arī Teitumu likt iekšā. Nu, okay, es laikam man ir vienkārši, man ir Jokič. Karīs, Luka, nu jā, Luka, Durants, es Jānis. Par Jāni aizmirs. Jānis ir 5 un Embīds būtu 6. Nu, es nezinu, vai es Embīdu ieliektu. Embīds būtu 6. Šai Gildžāgu zēnu respekties. SGA ieliekam iemetam. Dennis iekšā. Šrūders. Šrūders, vienējais. Šrūmašīna. Pēdējais jautājums ļoti fiksi, tāpēc, ka viņi uzdeva un es nedaudz viņā iedziļinājos, bet Roberts prasa, vai Kārlis Šiliņš varētu uz olimpisko kvalifikāciju konkrētu uz 4. 5. Numuru vietu. Viss ir attiecīgi, kas nonāks, kas būs kandidātos paplašinātajā sarakstā, viņš izlasē bija. Jā. Tagad viņš ir nosacīti Liepājas materiāls, normāli pirmā sezonas aizdzīs, viņš, manuprāt, tajā sporta centra aptaujā pabeidz kā labākais most improved player, viens no, man liekas, pat most improved Igaunijas Latvijas līgā. Nē, nu, protams, viņam ir iespēja, bet viņam jāatcerās, viņam 25 gadu un viņš ir tagad uz Vāciju pārcēlies Vācijas komandu tas, ka viņš paplašinātajā sarakstā un tādi spēlētāji tiek, kuriem ir kaut kādas akolādes no Latvijas Igaunijas spēles nosīt jaunajām latviešiem, tas ir forši. Jā, visi jāskatās, kas būs vesels uz to laiku, jo... Tu redzēji to puču segmentu, kur viņš lika saukt salīdzināt ar ēdieniem Latvijas izlases spēlētājs bankī? Es neesmu redzējis to izlases, fuj, to interviju. Viņš, visus, respektīvi, puču lika salīdzināt ar itāļu ēdieniem, kā tu spēlētāji. Jā, pārsešanīgs, jā. Par Andžēju, viņš nevarēja viņu nosaukt, viņš vienkārši teica, ka tas ir kaut kas ļoti delikāts, kurš ir jāiepazīst, jo viņš ir emocionāls, viņš vienkārši principā pateica, ka viņam nepatīk Andžējs. Ļoti gari, viņš, pie Andžēja viņš pavadīja visilgāko laiku, un nu, Andžēja dienas bankī sistēmā. Man nav bijusi saruna ar Andžēju, un es arī nestāstīju jums, pat ja man būtu, bet jo es vienmēr būšu neobjektīvs Andžēja atbalstītājs, bet jā, man Šiliņš, jā, ir. Šiliņš ir reāli džeks ar lielu perspektīvu, atlētisks, produktīvs laukumā, un es domāju, ka bankī uz viņu skatīsies, jā. Jā, nu, jā, redzēsim, vai es uz pieredzi vai atkal jaunajiem. Kaut gan kādā ziņā forši ir, kad izlases treneris var paņemt arī jaunos, bet viņi parādīja to izlasi tādiem spēlētājiem. Bet nu, kaut kā tā, man liekas, kad podcasts ir jau aizadīts, mums būtu vēl īstumā daudz tēmas par arī NBA, bet to, ka tuvosies sezona, vairāk runāsim par NBA. Tu nu, teici, jau ir izlikt over-unders, tā kā drīz mums arī tā epizode. Nu, vēl, jā, plus... Apsolam, un Gustavs nezinu, ka es tagad apsolu, bet es arī viņu vārdā apsolu, mēs uztaisīsim beidzot mazo video, un tas būs mazais segment, nevis izrāvien, bet uztaisīsim 10-15 minūšu video, kura komanda ir visatbalstītākā komanda Latvijā. Atcerieties, mums bija aptaujiņa, uztaisīsim jaunu, bišiņu refresh, jo biši pamainījušies ir spēlētāji, latviešu spēlētāji, kurās komandās viņi ir. Un uztaisīsim mazo video, tas varētu būt ļoti interesanti, bet tagad... Visi Washington's fani ir Boston's fani tagad. Starp citu, jā, tur tajā aptaujā, tur bija lielākā daļa, nu kā dažiem, kas tur bija lielākā daļa. Lielākā gaļa. Lielākā gaļa bija Washingtonā. Bet tagad Gustavs skratīs savu gaļu. Nē, jā. Mēs skatīsimies mājās. Paldies, ka skatījāties, klausījāties. Visu labu. Paldies. Savarbībā ar William Hill.